Vivian sama Isaiah. Ah, this is Imas. Pagaidām jūs vērojat auto slalomu RC izpildījumā. Tieši tāds pats arī būs ārā, kur piedalīsies mašīnas un moči. Ļoti, ļoti labi un rezultāts ir labāk. Izdevējams aiziet. Nikijam pagaidām pieder trases rekords 19.1. Un uzvarētājs būs tas, kurš ir beidzis visātrāk vienu apli. Ja? Mums jāmeklē ātrāko braucēju. Šitajā braucēnā izskatās Nikijas bišķi sašuvās. Un šodien mēs piedāvāsim arī jums apskatēju autoslalomu ārā, lielajā mašīnā. Ja kāds ir atbraucis savu auto un jūtās spēcīgs process, viņš droši var pieteikties, palīdzēt, pieteikties pie mums stendā, samaksājot 10 latus un droši var startēt šodien pasākumā un cīnīties par galveno. Tāpēc aiziet! Pagaidām ļoti, ļoti pārteicinās Oskars Krauts. Monti, tad jau nenabūtīties pēdējās divas pagriezienās un finišā uzrāda.